Šīs ir pieci. Un mēs turpinām arī ar politiku ceturtdienās, tagad pirms vēlēšanām gaidot 4. oktobra, kad varēsiet izdarīt savu izvēli un cimta krēslos iesēdināt savus pārstāvjus, mēs piedāvājam jums priekšvēlēšanu diskusijas. Šodien runāsim par to, kā justies droši valsts iekšējā drošība būs mūsu galvenais jautājums. Šodien studijā no partijas Saskaņa Jānis Adamsons, labdien! Labdien! No jauniem konservatīviem Jānis Bordāns, labdien! Labdien. Un Krievu savienība Miroslavs Mitrofānovs, labdien! Labdien. Sāksim mēs ar Jāni Adamsonu no partijas Saskaņa. Mums jums tāds jautājums. Tagad atkal no jauna sāk darbu kandidātu uz Delnis.lv. Tur var lasīt, ka jūs Saeimas plenārs sēž zālē esat ienesis savulaik ieroci. Pistoli jums tagad arī ir? Nē, man nebija ierocis un tas bija viens labs izdomājums, tāpēc, ka to ierocis man neviens tā arī nevarēja parādīt. Bet jūs tur sākumā teicāt, ka nebija, pēc tam mainījāt tur? Nē. Muļķības. Tiešām muļķības. Es dzirdēju... Tad, kad gribēju ierosināt kriminālietu, es aizgāju pie prokurora un teicu, nav nekāda problēma. Es zinu, kāpēc šī te provokācija ir izvirzīta, bet parādēt man ieroci, es tuliņu uzrakstīšu iesniegumu par aiziešanu no Saeimas. Jā, bet tur rakstīts, ka solā zem papīriem tika atrasta ar 7 patronām pielādēta pistole, kas bija reģistrēta uz jūsu vārdu. Nav zināms, kas to atrada? Kāda marka nav minēts, nē. Es jums saku, kā tas bija reāli. Jā, bet... Ierocis atradās ieroču noliktavā, kā viņi tur saucās, Saeimā, kur viņš arī tika atstāts. Bet tad jums ierocis ir vispār? Man ir 7 balvojumi ieroči. Jā. Kāpēc jums vajadzīgi ieroči ir? Es tas ir skaistumam vai kā? Nē, nozīmē apbalvojumi? Apbalvojumi ieroči, divi ir Latvijas apbalvojumi ieroči, kad es biju aizsardzības ministrijā, un 5 man uzdāvināja dažādi citu valsts pārstāvi. Ar tiem mākat rīkoties? Jā. Cik jūs precīzi šaujat? Nezinu, neatceros, kad to pistoles es turējis rokās, bet viņi man bija, un tad man apnieka viņas pāreģistrēt, nu, man palika, cik palika. Cik palika, labi. Jaunā konservatīvā partija Jānis Bordāns. Labdien, vēl vienreiz. Jūs kādreiz darbojāties kompānijā Microsoft pareiz, vai ne tā ir? Nē, nedarbojos kompānijā. Nē, bet jūs bijāt pārstāvniecībā vai kā, bet kaut kāda saistība jums viņa bija? Es biju advokāts un es sniedzu pakalpojumus datorprogrammu ražotājiem. Toreiz bija jautājums arī par dažādām lietām 2005. Gada Letas ziņa. Vēls no Rīgā pieķertajiem nelegālās programmatūras ražotājiem piedzīt zaudējumu kompensāciju 3 miljonus ASV dolāru, informēja Microsoft pārstāvis zvērnāts advokāts Jānis Bordāns. Man jums jautājums, tad kāda ir jūsu attieksme pret nelegālu programmu izmantošanu vai personiskajām vajadzībām, tur filmas, mūzika un vēl cits, tad kādu sodu būtu jāpiespiež šiem cilvēkiem, kas to dara, piespied darbs vai kā? Jā, Latvijā ir likuma, kas to nosaka, es viņam piekrītu. Ir paredzēti gan naudas sodu, gan piespied darbs. Smagos gadījumos ir arī apcietinājums iespējams. Un tiesas jau vienmēr piemēru atbilstoši nodarītajiem. Tad jums pašam ģimenē ne bērni, ne jūs pats nereiz neesat nelegāli kaut ko skatījušies, vilkuši vai izmantojuši, lai ir pielāds programmas? Patiesībā daudz ko var izmantot ļoti legāli, un tā problēma ir, ka cilvēki nu, tā kā ieradoši ir, ka vajag darīt it kā vieglāk, nu it kā labāk ir arī nelegāli patiesībā. Gan programmatūra, ja jūs lietu variet pirkt, un tas individuālām vajadzībām ir dažādi piedāvājumi, kas ir ērti un tad nav jāuztraucas. Bet kā jūs varat nokontrolēt, ka jūsu bērni, piemēram, ar to nenodarbojas skolā vai neizmanto no draugiem aizņemtas filmas vai mūzikas, kas varbūt nelegāli lai pielādēt? Jā, nevar visu pilnībā nokontrolēt, es tā neiejaucos tādā kontrolas lietā. Protams, ka ir dažādas situācijas, ka var kaut kas arī gadīties. Labi, skaidrs. Paldies jums liels. Latvijas Krievu Savienība Miroslavs Mitrofānovs. Labdien. Vēl vienreiz, tad jūs vakardien piedalījāties Latvijas televīzijā priekšvēlēšanu diskusijā. Ko jūs domājāt ar vārdiem, ja Krievi Latvijā būs drošībā, tad drošībā būs arī latvieši, un vēl runājot par Latvijas 100 gadu minējāt. Ja panāksim kompromisu Krievu skolā jautājumā, būs svētki, ja nepanāksim, nebūs, to var apsolīt. Varat lūdzu paskaidrot, ko tas nozīmē, vai tie bija draudi? Tā ir viela pārdomām, jo ja ir tik liela masakomitātība, kurā ir no apmēram 40% no Latvijas iedzīvotājiem, tā neņemt vērā Latvijas Krievu intereses risinot jautājumu, lemjot jautājumu par Krievu skolumu vai masakomitātību skolumu, tas ir nepareizi.
tas ir bīstami un tas ir netaisnīgi. Un es tikai to gribēju teikt, ka ja mums izdosies ar latviešu vairākumu, mums Latvijas Krievu mazākumtautībai atrast kompromisu ceļu, saglabājot izglītību mazākumtautību skolās un nodrošinot arī labu latviešu valodas zināšanu, tad, protams, mums visiem būs valsts svētki, tāds 100 gadu jubilejas 18. gadā. Jūs teicāt, ka 40% krievu valodīgo ir? Nu, apēram, tur 37. 32% ir krievu, pārējie visi ir citas tautības dažādi cilvēki. Krieviski runājoši. Tie ir cilvēki, kuri pieder krievu kultūrai, vai viņi izmanto krievu valodu kā valodas, kā ģimenes valodu, saskars mājā ar ģimenes locekliem un sadzīvē. Sāksim tad pēc kārtas ar visiem jautājumiem, kurus gribējām noskaidrot, varbūt visus nepaspēsim, bet mēģināsim pēc labākās gribas, protams. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā šobrīd ir dažādi jautājumi par to, kā šim birojam vajadzētu izskatīties, kam vajadzētu par to atbildēt. Tad, kā pašlaik Latvijas Krievu Savienība vērtē, kam tam vajadzētu notikt ar korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju? Tam jāpaliek kā tagad, jāmaina kādas atbildības? Mums ir divi priekšlikumi. Pirmais priekšlikums ir veidot jaunu institūciju uz biroja bāzes, saglabājot lielāko daļu darbinieku, kuri pašlaik tur strādā, bet nomainot visus priekšniekus. Un otrais priekšlikums ir pasludināt tādu starptautisko konkursu, lai sameklētu vadītāju no tiem valstīm, kur korupcijas līmenis ir daudz zemāks nekā pie mums, teiksim, zemļu valstīs. Es runāju ar knaba darbiniekiem, un ko es uzzināju. Ir Latvija, kāpēc jūs ir viņiem runājāt? Mēs, kad mums bija frakcija pirms 4 gadiem, mēs izsaucām priekšnieku uz sarunu. Es neatceros, par kuru tur tēmu bija, bet saistīt ar knaba darbību. Un pēc tam, kad neoficiāli mēs runājam pēc visas jautājumu izskatīšanas, es uzdodu jautājumu par tā saucumu draudzīgu korupciju. Izrādās, jā, pie mums tā ir ļoti izplatīta. Kas tas nozīmē? Valsts ir maza un ir ļoti daudz cilvēku, ar kuriem mēs kopā bijam klasa biedri vai kursa biedri kopā universitāti. Vienkārši viens otram palīdz, ja? Jā, un diezgan grūti organizēt vajāšanu savam draugam vai pat radiniekam. Tad ir jāmeklē cilvēks no malas, kurš var atnākt un pilnīgi neitrāli organizēt knaba darbību. Jūs sakāt no ziemeļvalstīm? Tas būtu vēlams. Jā. Kāpēc ne no Krievijas, piemēram? Vai no Amerikas, vai no Amerikā Francijas? Ir pārāk tālu, un tur ir pavisam cita kultūra un tradīcijas. Ziemeļvalstīs arī, redz, kā mēs tagad, piemēram, cīnāmies pret viņu seksuālu audzināšanu un dažādām citām vērtībām. Starp mums visiem ir tāds uzskats, ka mums ir jāsaka ziemeļvalstu tomēr piemēram, kad mēs cīnāmies ar korupciju. Tur ir korupcijas līmenis ir krietni mazāks nekā Latvijā vai Lietuvā vai Igaunijā. Ādams Vankungs, kāds variants ir saskaņē, kam jānotiek ar korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju? To, kas ar nacionālo drošību ir izstrādāt savu plānu, un es ceru, ka pēc saimas vēlēšanām viņus īstenosim. Manim vienkārši atbildēt uz šo te jautājumu, tāpēc, ka es biju kategoriski pret korupciju knābu izveidi, un uzsājos arī no saimas tribīnas un teicu, kāpēc viņš tiek veidots, ka pildīs šī te organizācija politiskos pasūtījumus. Tādiem šal arī notika. Pēc kā jūs to spiežat, ka tur ir politiskie pasūtījumi? Pēc premjera reakcijas un pēc tās cīņas pret pašiem darbiniekiem no valsts, citu valsts iesāšu puses, es šeit domāju politiķi. Jūs neredzat nevienu labu darbu, ko knaps no izdarījis kaut ko vērtīgu? Redz, bet es vienmēr uzskatu, ka jā, es daru daudz vairāk. Un kas to darīs viņu vietā? Viņu vietā ar korupcijas apkarošanu valsts līmenī. Nodarbojas pietiekoši daudz iestādes, varbūt Jānis man papildinās, cik tās iestādes ilgi vienkārši jāuzskait. Vienkāršāk būs finanšu ministrija, tad iekšlietu ministrija, aizsardzības ministrija, kuri vēl veseli virkni dažādu iestāžu. Ja es nekļūdos, tad mums ir 13 operatīvās darbības subjekti, praktiski tie paši specdienesti. Un tā sadrumstalotība bija pārāk liela. Tad jūs būtībā tomēr sakāt reformēt un pilnīgi iznīcināt knābu un atstāt Gruzijā to citās jomās? Korupcija iznīcināja ļoti. Gruzijā vai tad ir iznīcināt korupciju? Jā.
Kopš kuru laika? Augstākajā līmenī, jā. Nu, es vienkārši biju pagājušajā gadu Grūzijā, mums bija oficiāla vizīte, un zemākajā līmenī, jā, pilnā apjomā, un tagad viņi turpina cīnīties. Un knāpa sastāv no vairākām sadaļām. Cīņa ar korupciju un korupcijas uzraudzību, kas nozīmē dažādu normatīvo aktu sagatavošanu, un otrs ir tieši cīņa ar korupciju. Un savā laikā drošības policijā bija nodaļa, kur ar to nodarbojās. Un tad viņi izdomāja izveidot šo te sistēmu, kur, diemžēl, strādā ļoti neefektīvi. Mēs taču seriāls par knābu skatāmies visu smaidu. Kā jūs, Bordāna kungs, vērtējat izformatēt knābu atkal izdomātam jaunas pakļautības principus, kā jūs vērtējat, kas varētu būt risinājums? Es domāju, ka knābs, tas, ka knābam šobrīd politiķi ir ķērušies klāt, lai viņi iznīcinātu, parāda, ka knābs lieliski darbojās. Arī gadījums, ko Adams un kungs minēja, ka to varētu izformēt? Šie visi gadījumi parāda, ka knābs savas funkcijas pilda. Tas nav nekāds brīnums, ka tas notiek. Tāpat ir citās Austrum Eiropas valstīs cīņas ar šādiem korupcijas birojiem ir. Jaunā konservatīvā partija uzskata, ka knābam jāturpina darboties kā neatkarīgi iestādi. Varbūt ir jāpastiprina pat šī neatkarība. Problēma jau nav knābā, bet problēma ir politiķos, kuri piesedz korupciju. Un lietas ir jāsauc patiesībā. Ziniet, tāpēc jau ir knāps, kurš to visu laiku paceļ gaisā. Viņi piekļūst klāt tikai, teiksim, kaut kāda piektā sastāvā, varbūt trešā ešalonu korumpantiem. Jā, tie kādreiz tos arestē, kādreiz nearestē. Ļoti grūti to ir izdarīt viņiem. Varbūt arī darbiniekiem vajadzētu labāk strādāt. Es teiksim, negribētu pateikt, ka viss ir ideāli tur. Bet daudz operatīvie darbinieki, izmeklētāji knabā, viņi cenšas šo darbu darīt. Un tas, ka ir šīs tā kā tās intrigas, ko stāstu, un kā slikti ir, ka vadība tur nav, tas ir sakas tam, ka politiķi nepalīdz knabam lielā mērā, bet traucē. Bet pašreiz jau knabu vadību vērtiet kā spēcīgu? Nē. Es arī saredzu kļūdas gan, ja mēs runājam. Es negribētu ļoti koncentrēt uz to Streļčenako un Strīķis kundzes teiksim, darba attiecību šo konfliktu jautājumu, jo es domāju, ka tas ir tāds diezgan mākslīgi, zināmā mērā, radīta lieta, uz kuru izmantojot ir iespējams iznīcināt pašu būtību cīņu ar korupciju. Kļūdas es redzu ļoti daudz, piemēram, Strīķis kundze ir varētu būt bijis, tie ir kā jurists vērtēja, kā atsevišķas krimināla lietas, operatīvās izstrādes dažādas ir bijušas. Var vērtēt arī Straļčenu kunga kā administratīvā vadītāja, ja teiksim, varbūt neveiksmis, bet es kā teicu, neviens nav cilvēks ideāls, neviens nav bez kļūdām, kas dara. Viņiem ir, es atvainojos, viņiem ir ļoti laba oža, ja mēs runājam par korupciju, tikai izpildījums, krimināla lietas ir ļoti nekvalitatīvas. Mēs ļoti daudz komisijā aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijā uzklausījām knābu un par tiem materiāliem, ko viņi piestāda, es nerunāju par krimināllietām, bet koncepcijas, likuma projekti, viņus pa kvalitatīviem nevar nosaukt. Jā, bet tur strīdi un konflikti bija visu laiku, kopš iestādē tika dibināta. Trīs vadītāji bija un visiem trim vadītājiem bija konflikti ar darbinieku. Četri, jā, bija. Un pirmajam nebija nekāda konflikta. Kas tur bija par pirmo, es neatceros? Drošības policijas priekšnieku vietnieks ar, ļoti lielu administratīvo pieredzi, diemžēl jau nelaiķis. Adamson, kungs, kā jums šķiet, vai jūs sapratīs, ja jūs tomēr piedāvāsiet reorganizēt knābu, vai jūs prātiet tam līdz šim? Ziniet, tas nav noslēpums, par ko es runāju. Es par to runāju no knāba dibināšanas brīža, ja? Ka tā ir kļūda veidot iestādi, kura pildīs pasūtījumus. Vienalga politiskus, uzņēmējs pret uzņēmējiem. Bodāna kungs, tiešām pilda pasūtījums arī jūs prāt? Es gribētu teikt, ka policijas izmeklētāji pieļauj ļoti lielas kļūdas. Nesalīdzinot, ja mēs uzskaitām, kādas kļūdas notiek policijas izmeklēšanas darbā. Pēdējā laikā kadru trūkuma dēļ, kadru neizglītotības dēļ,
Un tur nav tie kadri vainīgi, bet tāpēc, ka viņiem vienkārši nav iespējas atrast izglītotas cilvēkus darbā. Ir vienkārši vienkārši šobrīd fiksē tikai noziegumus lielā mērā, nevis viņus izmeklē. Tad spriežot pēc no šādas analoģijas, policiju vajadzētu arī izformēt. Mm-hmm. Jā, un tāpēc es domāju, aizdomātos par tādām, mēs visu laiku kaut ko reformējam. Jaunā konservatīvā partija redz savu, teiksim, nu to pienesumu tādā veidā, ka mēs teiktu, ka konstruktīvi katru iestādi vajag labi pārvaldīt un izvēlēties tās iestādes, kuras ir jāizvirz kā prioritāras, viņas ir jāstiprina. Ja izmeklētā institūts visās iestādēs ir jāstiprina. Jūs runājat par izglītības trūkumu, ne? Jā, lielā mērā. Bet redziet, mums nav kas gatavo operatīvos darbiniekus. Piekrīt. Tieši tāpēc to ministru, kurš pieņēma lēmumu, tā bija Linda Mūrniec, viņa jau sen vajadzēja notiesāt. Par to, ka nolikvidēja policijas akadēmiju un rezultātā nav kur sagatavot operatīvos darbiniekus. Mums policijas sadalās ļoti daudzās lietās. Viņiem ir narkotisku apkarošanu, ekonomiski, tur iekšā vēl ir dalījums, ja? Krimināla policija. Bet kāds ir jums tagad risinājums no jauna uztaisīt at policijas akadēmiju? Nē, komisijā, mūsu komisijā, kur es arī pārstāvu, mēs divreiz skatījām šo te jautājumu, divreiz vienbalsīgi ar speciālistu klātbūtni. Tika pieņemts lēmums, bet, diemžēl, valdības vadītājs, ne iepriekšējais Dambrovskis, ne tagad Straujums kundze, nenoreaģēja. Saņēmām atbildi, ka nē. Pirms tam Pabriks visu laiku pretojās tam. Mēs piedāvājam izveidot uz aizsardzības akadēmijas bāzes Nacionālo drošības akadēmiju. Tāpēc, ka mums nav arī izglītības iestādes, kas gatavot izlūks, pretizlūks un tam līdz. Kā jums šeit, Mietra Fānākungs, mums šādi būtu jānodrošinās vairāk, vai mums šobrīd nepietiek policistu novērošanas un arī drošības dienestu? Nu, esmu diezgan tālu no šīs sfēras un nevaru tur teikt, cik tur vajadzīgi papildus pūlī, lai to uzlabotu, bet ko es gribu to piebilst, nedrīkst salīdzināt knaba teiksim, nozīmi ar policiju. Jo pretkorupcijas biroja kļūdes daudz vairāk maksā valstī nekā policijas kļūdes. Es, protams, saprotu, ka tur ir cilvēku liktenī, nepareizi tur notiesāti un varbūt tie, kuri izvairās no soda. Bet korupcija visaugstākajos amatos valstī, tas ir vairāk bīstamāka nekā kaut kāda zagļa darbība. Paldies, ejot tālāk, saskaņa cilvēku aktīvi aģitēja un veicināja rīkot pašorganizējušās sabiedriskās grupas, kuras veica apgaidas reizes, tas bija tas stop drugs, kuras devās uz spaisa bodēm un rīkojās būtībā diezgan bravūrīgi un diezgan brīvi. Vai nav tā, ka tās patiesībā varētu būt bijis mēģinājums radīt organizēt sabiedriskas vienības, kuras tālāk varētu attīstīt un transformēt jau par kaut ko lielāku un kas nebūtu pakļauts valsts kā kā drošības un tieslietu komitejas vadītājs, un mēs rīkojam konferences pa dažādām jomām. Un pirms 2,5 gadiem, man liekas, kaut kur tā, bija konferences Tallinā, un izrādījās to, ka normatīvo bāzi Latvija atpaliek pa visiem punktiem. Bet jautājums ir tiešām par šīm grupām stop drugs, kas rīkoja reizes, viņi tomēr sita laukā, piemēram, logus, bija diezgan agresīvi. Es noteikti atbalstu viņus, bet... Un tad es kā komisijas vadītājs rakstīju Dambrovskim vēstuli par to, lai saīsinātu. Mums 2,5-3 gadi pagāja, kamēr narkotisko vielu jaunu atklāja un kamēr parlaments pieņem lēmumu. Lietuvā tā atšķirība ir 3 mēneši un pieņem veselības ministrs. Es saprotu, par ko jūs runājat, bet es jums jautāju tieši par organizētu šādu grupu darbību, vai tās nav? Šobrīd, pateicoties mūsu darbībai, parlaments ir pieņēmis viens no progresīvākajiem likumiem narkotika apkarošanā. Bet es neatbildu uz jautājumu, es jums jautāju, vai šīs grupas, kas tika organizētas, vai tās nevarētu pēc tam veidoties par kaut ko, kas vairs nav pakļauts, piemēram, iekšlietu sistēmām, un kuras vienkārši rīkojas pēc saviem ieskatiem, un to izmanto iespējams politisko mēģu sasniegšanai. Nē, nu tad tās būs vienkārši bandītismas grupas. Pagaidām, tas vēl nebija bandītismas. Kā jūs, Bordāna kungs, vērtējat?
Es domāju, ir jāstrādā valsts drošības struktūram. Cik es saprotu, tad saskaņas, es tā neiedziļinājos tajās notikumos, cik bija saistīts saskaņas centrs ar... Ar šīm, laikam, viņas atsevišķi veidojās, un tad nevis saskaņas centrs viņas veidoja. Bet jebkurā gadījumā, protams, ka nav pieļaujams, ka mēs veidojam kaut kādas ārpus drošības struktūru, nu, teiksim, grupas, no jebkuras puses. Es domāju, ka te ir vēl viena lieta, ja tā, nu, varbūt šajā sakarā ir jāpiemina, ka radikāli grupējumi, viņi savā starpā karojot, un viņiem patīk savā starpā karojot, visādās jomās politikā, uz ielas un tam līdzīgi, viņi saslēdzās jā, no pretējām pusēm. Un tad viņi iesaista savās diskusijās, savos strīdos, nu, teiksim, normālas, varbūt tā nosauksim cilvēkus, jā, ikdienas, kas tā konstruktīvi rūpējās par dzīvi, un sanaido arī viņus un ierauj visādos konfliktos, un tad rodas haoss. Tā kā valstī ir jārūpējās par normālu dzīvi un jānoliek malā varbūt dažādi radikāļi. Bet viens jautājums ir, ja, protams, valsts neparūpējas par to, un pirmkārt, un, piemēram, tas ir valdības vadītājiem, ir jāsaprot, kas ir prioritātes, ja, tiesiskums un drošība ir nekad faktiski nav bijusi prioritāte valstī, un ja to ielaiž, tad veidojas radikālismus. Un tas ir tāda likumsakrība, tur nevar tā kā brīnīties par to, jebkurā jomā. Kā jums, Mitrofānā, kungs, šķiet, vai šādas, piemēram, kustības nevar rasties sargājot krievu skolas vai krievu valodas skolās? Tur jāsaprot, ka tie cilvēki bija diezgan tālu no politikas, no vienas puses. Tagad viņi ir to tuvi, viņi saskaņā gan viņi nebija ideologizēti. Ne un tur nebija tāda, tur jāskatās otrādi. Ja? Bija aktivisti, kuri izmantoja šo kustību, kur bija diezgan daudz cilvēku, kuri, nu, teiksim, reāli viņi gribēja cīnīties ar narkotikiem. Bet arī bija atsevišķi jaunie cilvēki, kuri gribēja uztaisīt savu politisko karjeru un pēc tam piedāvāt sev kādai pa partijai. Jā, un to, nu, jā. Un pēc tam, kad šis jautājums tika atrisināts parlamentā, vispār pieņemot likumu, uzreiz viss tas nu, pazudē šī darbība. Jā, es neesmu redzējis neko tur. Tam radikālismam mēs nekad nenonāksim, ja parlaments un valdība pildīs savus pienākumus. Bet jums partijā tagad ir viens no šiem radikālajiem cilvēkiem? Viņš nav radikāls. Sarakstos, tas ir ne? Virsnieks ar pieredzi, ar labu izdienu. Tā, ka laba izdiena liecina par to, ka viņš ir godīgs cilvēks. Viņš ir godīgs cilvēks. Labi. Īsim pēc pie nākamā. Es jums tomēr gribēju pajautāt arī saistībā ar kiberdrošību. Kā es pašlaik vērtēju Latvijā, kāda ir situācija, vai mums pietiek cilvēku, lai varētu cīnīties ar uzbrukumiem interneta telpā un līdzīgi? Adams Vankungs? Ziniet, man visai gribās jums anekdotes stāstīt. Tiešām, pamēģiniet vienu varbūt. Vienu anekdotu. Bet tikai īsu. Mums pagājušajā gadā bija trīs prezidenta tikšanās ar ASV prezidentu. Viceprezidents, tiekoties ar mūsu prezidentiem, pasaka, jūs ziniet, būtu labi, ja jūs Rīgā izveidot kiber noziedzības novēršanas un apkarošanas centru. Mums ir nodaļa, bet viņi policijā ir vēl pie aizsardzības ministrijas. Tātad viss ir sadalīts, bet nav vienotas lietas, ja? Nē, tas ir pavisam cits virziens. Ja? Un gāja runa pa Baltijas reģionu. Pēc tam viņu aptvertu lielāk. Pie tam ASV bija gatava to visu finansēt. Ja? Tā bija anekdote? Nē, tā bija dzīve. Anekdote, jā. Man patīk dzīve no anekdotēm. Ja? Diemžēl, ja, arī no valdības vadītāji, kad es jau rakstīju oficiāls pieprasījums, kāpēc tas netiek īstenots, mums atbildēja, ka mums ir viss kārtībā. Bet šeit tā, mums ļoti tālu nav kārtībā. Mēs veidojam kaut kādus mistiskus centrus, ja? Un kad iesniedz šos likumus parlamentā, tu lasi un uzdod jautājumu, ar ko tas nozīmē? Jūs te pieprasiet naudu, ja? Bet ar ko viņi nodarbosies? Cik tā māja maksā? Ja? Un nav atbildes, nu, tur var tikai pasmieties. Bordāns, es domāju, ka nu, es esmu diezgan bijis varbūt advokāta praksē saistīts arī ar šīm lietām. Jūs pieminējāt ja, to vienu gadījumu, kad bija tie vairāk miljonu prasību, ja tas arī bija saistīts ar kiberdrošību citas starpā. Par kiberdrošības jautājumiem tāpat kā par citu noziedzību, vienkārši tā ir viens no noziedzības veidiem. Agrāk nebija automašīna, ja, tad nebija saistības ar tām, nu tad izgudroja cilvēki, sāk attīst, tagad ir kompjūteri. Par šo drošības veidu atbildi iekšlietu ministrs. Un viņam ir jāprasa atbildi. Un es ieviestu parlamentā
Es arī rosināšu ieviest to parlamentā, kad mēs tajā iekļūsim, ka katram ministram ir regulāri jāatskaitās parlamentu, ko viņš savā nozarē akūtākajās lietās ir izdarījis. Ko iekšlietu ministrs ir izdarījis, es runāju, ko iekšlietu ministrs būs izdarījis gada, divu gadu laikā vispār savā darba posmā. Un šis ir viens no tādiem noziegumu veidiem. Tas ir ļoti aktuāls noziegumu veids. Tur aplaupa cilvēkus pa ļoti lielām summām. Tur var sabojāt iekārtu. Tas vispār nu, ar ļoti daudzām lietām ir saistīts automātiski. Līdz ar to, nu teiksim, te arī jābūt tai konkrētajai atbildībai. Bet, piemēram, Čelauskas, ko gribējām izdot ASV, jūs bijāt viens no atbalstītājiem. Varbūt viņu jā, vajadzēja pievērst tam, lai varētu maksimāli stiprināt. Nu, ziniet, nē, tas absolūti nav tas gadījums. Es esmu saskaries kā rietumvalstu kompānijas, arī rietumu kompānijas. Viņas nolemj, kuru izmantot speciālistu, kur viņas ir pieķērušas pārkāpumus un kuru neizmantot. Čelauskas ja? Nav tas. Un, ziniet, gadījums ir tā, tur ir cilvēki, kas orientēti ir izdarīt kaut kādas... Es nerunāju par Čelauski, tur nu, ir informācija, kas man ir un varbūt man nav viņa jāizpauš. Bet viņi novērtē, vai tas cilvēks ir orientēts uz likuma pārkāpumiem, vai viņš ir nejauši kaut ko pastrādājis. Ja? Tas ir tā ir viena lieta. Bet gadījums ir zīmīgs ir kādā ziņā. Ja mēs, kā Latvija, kā valsts amatpersonas, nedemonstrēs, ka mēs ar šiem noziegumiem cīnāmies, mēs viņus apkarojam visā un palīdzam to darīt visām citām pasaules sabiedrībai visai, kopīgi ar citiem pret šādiem noziegumiem cīnāmies. Ja tas nebūs, un šeit Latvijā būs kaut kāda īpaša zona, kur var to darīt, ja, kur ir apgrūtināti notiesāt, apgrūtināti izķert, un tad viņi šeit var patversies, ticiet man, lielākā daļa noziegumu sāk notikt no Latvijas teritorijas, un automātiski jūs varat iedomāties, kāda būs reputācija, kādas būs investīcijas, un kas notiks ar mūsu pašu kiberdrošību. Tāpēc tas bija ļoti svarīgs tāds moments, un, nu, te var daudz runāt par to, teiksim, šāds fakts. Vienkārši papildināšu. Kiberdrošība nenozīmē tikai tur naudu un tam līdzīgi. Mēs arī daudz ko daram, novadījām konferences kārtējo, ja? Bija rezolūcija, ka izveidot šo te centru, tāpēc, ka tur iet runa gan par narkotikām, darījumu ar narkotikām notiek caur internetu, par ļoti lielām summām, ja? Tagad tiešo sakaru vairāk nav. Naudas atmazgāšana, tā ir vesela programma, ja? Un, kad valdības vadītājs nesaprot, tad es nezinu, ko smieties vai raudāt. Mitrofānā, kungs? Nē, nu, diemžēl vai par laimi mūsu kaimiņa Igalnie jau izveidojuši kaut kādu līdzīgu centru, kurš nodarbosies ar... Nu, ja, es sapratu, ka tur ir militāra ļoma, bet tā un tā viņi paspējuši to izdarīt. Tā ir cita drošība. Nu, es esmu bijuši šajā centrā. Labi, bet uz viena... Mums bija viens tāds piemērs saistīts ar Čelovska kungu, kad bija strīds vai izdot cilvēku vai neizdot, es neesmu pārliecināts, ka tomēr Amerikas Savienotie valstu likumiem ir pārsvars vai par Latvijas likumiem, un laikam Eiropas cilvēktiesību tiesas lēmums ir par labu tomēr, lai atstātu šo cilvēku šeit, Eiropā, un tiesāt pēc mūsu likumiem, bet nav jāizdomā... Tas nav patiesība vispār. Nē, nu kā, nu tur viņi nolēma, ka nedrīkst viņu tur turēt, cik es atceros. Jā. Nu labi, varbūt es kļūdus, bet tas bija viens no retējiem gadījumiem, kad Latvija tika iesaistīta šajos nu, līdzīgā skandāla, pareizi? Nē. Nē, tev nav katru dienu, ka mēs neesam kāds pasaules kibernoziedzības centrs, neesam. Viss notiek ļoti ātri. Tas cilvēki izjūt veidoties. Ļoti ātri, kur ne, kaut kas var notikt. Nevajag tur izgudrot divritini. Nu, ir tehnoloģijas, ir starptautiskie, teiksim, risinājumi, lēmumi un institūcijas ir jāsadarbojas un pilnīgi ar Eiropas Savienības valstīm ar Ameriku un ar visu pasaulī un ko tikai kopīgi to var apturēt. Es uzskatu, ja Latvijas pilsonis ir izdarījis noziegumu kaut kur, tad viņš jātiesā pie mums. Ziniet, vispār jautājums jau nebija par to gadījumu, bet ja jūs reiz aizgājāt, ziniet, cik izmaksāt Latvijai tas... Nu, minimums 500 tūkstoši eiras. Paldies jums, lai mums diemžēl jābeidz ar mums kopā partija Saskaņa Jānis Adamsons. Paldies, ka atnācāt. Jaunā konservatīvā partija Jānis Bordāns. Paldies. Un Miroslavs Mitrofānos no Krievas Savienības. Paldies, lai ka atnācāt. Es gribu atzīmēt, jūs esiet labs rādio. Jā. 5 LV.